Burtiņš ar burtiņu, vārtiņš ar vārtiņu saspēlējas. Otra klasniece Zlata Rohova ir ukrainiete, kura Indriķa Zebereņa Kuldīgas pamatskolā sāka mācīties pērnā gada septembrī, bet jau mācību gada nogalē tika aicināta uz pateicības pasākumu novada labākiem skolēniem. Pēc sveikšanas Zlata atzīsies, ka bija ļoti uztraukusies vai kas nesajuks. Vēl vairāk viņa bija uztraukusies tai dienā, kad pirmo reizi vēra vaļā Latvijas skolas durvis, jo ne vārda nezināja latviski. Nu, viņa var teikt par abiem, nebija par ko uztraukties. Viss ir labi. Man patīk, kā pret mani attiecas. Man tas ļoti patīk. Neviens man neapvaino, ar visiem var spēlēties, man te ļoti patīk. Es vienkārši mācījos, atkārtoju vārdus, es tos pierakstīju, pēc tam mājās atkārtoju, tā es sapratu un sāku sarunāties latviski. Man arī patīk, kad viņi ir tādi ļoti draudzīgi, viņi ātri sadraudzējās ar citiem cilvēkiem. Reiz dzīvoja pelīte Grieta. Viņas maija vieta bija Peļu pils. Skolotāja Liene saka, uzņēmām, cik labi vien varējām. Zlatas radinieki joprojām ir Ukrainā, un šīs divas pasaules atainojas viņa zīmējumos. Meitene ar neatlaidību ļoti ātri apgūst latviešu valodu. Vēl ir izteikšanās grūtības, bet saprot visu. Gada laikā viņa ir brīvi, tekoši, ar izteiksmi lasa. Pārbaudas darbus viņa jau raksta tādā līmenī, kā rakstām mēs. Ir uzdevumi, ko es viņai nedod, ja tur jāievieto vārdi, ir kādos tekstos. Viņa nesaprot vēl īsti, bet īpaši vārdu lietvārdu darbības, vārdu visas vārdu šķiras viņas zina. Matemātika viņa ļoti gudra, viņa ir visos pasākumos, viņa piedalās, ko arī viņa dzied. Turklāt Zlata mācās divās skolās, kad mācības beigušās te, pēcpusdienā tās turpinās attālināt skolā Ukrainā. Viņa neslēpj, ka Latvijas skola patīkot labāk. Zlata ir no Kijivas, jau kara sākumā ar mammu pārcēlušās uz drošāku vietu Ukrainas rietumos, bet šeit nonākušas, jo mamma iestājusies Latvijas Mākslas akadēmijas magistrantūras programmā, kur īsteno Kuldīgā. Viņa ir ļoti pārsteigta, cik ātri Zlata iejutisies Latvijas skolā un cik īsā laikā sasniegusi labus rezultātus. Manas pirmās domas bija, tas viņai ir iedots kā bonus, jo viņa ir ukrainiete. Bet tad es padomāju un sapratu, ka tas ir viņas smagais darbs. Viņa onlainā mācās arī ukraiņu skolā, un tur es varu palīdzēt, pakontrolēt. Bet latviešu skolā es nevaru, jo es vēl nezinu valodu. Es to mācos. Viņa ir tā, kas visu procesu izdara viena. Es lepojos ar viņu. Es domāju, ka viņa to ir pelnījusi. Zlatas mamma arī neslēpj, ka meita bieži iet uz bibliotēku un daudz lasa. Arvien vairāk izprota video ap sevi un latviešu mentalitāti. Uz redzēšanos. Ieva Benefelda, Lanspēršu, Vitskrundas televīzija.